internetu lietotu, atceries par drošību. Ričija Rūt dzimšanas diena. Tev nevajag visu, ko internetā var nopirkt. Vai jūs zināt, ka nākamā nedēļa būs talka? Jā! Bet man ir jāgatavojas klavieru konkursam, un tas gan nav viegli. Vau, tev veiksmi! Jā, tev un man vēl jāizlas līdz pirmdienai 4 grāmatas! Un man ir matemātikas konkurs! Jūs neatradies, kas šomēr vissvarīgākie svērtki? Svērtki? Kādi? Pasaka kaut ko drusciņ lūdzu priekšā. Nu jā, dod mums kādu pavadījumu. Tas būs 15. datumā. 15. datums. Tā ir Ričija Rūt dzimšanas diena! Bet Riči, kā mēs tavs svētkus nosvinēsim? Man ir ideja. Varbūt mēs izvēlēsimies tavā vietā. Mēs visi pateiksim skaļas idejas, un tu varēsi izvēlēties, kuru ideju tev pateik visvairāk. Tā ir laba doma vispār. Tā mums vajadzēs ir dažādākos ēdienus. Ko jūs gribētu? Lai to visu pagatavot, mums vajadzēs vismaz 2 dienas. Tev taisnība. Bet ko mēs tad darīsim? Varbūt varam pasūtīt internetā. Vai tā vispār drīkst? Nu, protams, ka drīkst. Mani vecāki, ka mēs rīkojam filmu vakaru špici, pasūta visu laiku. Laba doma! Pareizi, mēs katros svētkos pasūtam suši. Kad tētis atbrauks, es jums parādīšu tādu aplikāciju, kur ir daudz visādu saldumu un arī ričīru, arī medus kūka. Man šķiet, ka internets var palīdzēt mums ne tikai ar ēdieniem. Pareizi, mums vajadzēs rotājums. Krāsēns lāpiņas un svētku cepurītes. Jā! Un tad ēdienu un rotāju mums ir, bet kā ar spēlēm un visu pārējo? Varbūt vispār vajag uzveicināt kādu labu zinātāju. Tiešā! Draugu, es neesmu mazliet aizrāvušies. Kādā ziņā? Nu, Grieta taču tik laba pavāre ar savu mammu. Man liekas, viņas varētu apstīt galā ar vissaržģītākajiem ēdieniem. Un par to jūsu ēdienu sarakstu. Man šķiet, ka mēs to visu pat nevarētu apēst. Es to medus kūku pat ļoti gribētu iztert. Jo gatavot jau pašam ir jautrāk nekā pasūtīt. Nu re, ne jau tā pati ēšanai galvenais, bet gan gatavošanās prieks. Un man liekas, mēs pat paši varētu sataisīt dekorācijas un tās cepurītes. Man tās cepuras nepatīk. Nu, pirms brīža, kad visi priecīgi nolēma tās pasūtīt internetā, arī tu neko neiebildi. Bet tas ir pilnībā normāli. Cilvēki dažkārt pasūta internetā kādu lietu, nevis tādēļ, ka viņiem tā patīk, bet tādēļ, nu, piemēram, citu iemeslu dēļ. Nu, kā piemēram, vai nu liela atlaida, vai kādam citam tas ir, vai vienkārši uztaisīja kādu bildi, vai lai palielītu uz kādiem draugam. Un internetā kaut ko pasūtīt ir anormāli viegli. Mēs nošpiežam dažas podziņas, un šī paka pēc pāris dienām vai nedēļām jau ir pie mums. Un kad viņa atnāk, tikai tad mēs sākam domāt, vai mums tiešām viņu vajadzēja. Vai jums nekad nav bijis tā, ka, kad šī paka atnāk, viņa labu laiku paliek neizpakot, jo tādēļ, ka viss prieks pa viņu jau ir pazudis. Un pasaulē katru dienu tiek radītas nevajadzīgas lietas. Bet mūsu darbnīcā mēs rāk katrs uztaisīt, ko mēs pat tiešām vēlamies. Izklausās superīgi! Un par to dziedātāji, vai tad mēs paši nedziedam? Dziedam! Un man liekas, mēs Ričijam varētu pat nodziedāt kādu jauku dzimšanas dienas sveicienu. Jā. Pat veselu koncertu uzrīkot varam. Jā! Mēs varētu arī uztaisīt tās dekorācijas un vēl pie tam izdziedāt tās dziesmas. Bet Ričijam pa to laiku būs jāiziet pastaigāties. Jā. Bet
pagaidi, vai tad mēs internetā neko nepasūtīsim? Mēs varētu Ričijam internetu nopirkt kādu fantastisku dāvanu, bet no sākuma parunāsim ar vecākiem un pastīsimies dažādos veiklos, lai atrastu to visizdevīgāko. Un par jūsu iepriekšējiem plāniem man šķiet mūsu vecāki nebūtu baigās sajūsmā, jo tie izmaksātu kaudzēm naudas. Mamma un tētis nevar mums visu pilnīgi nopirkt. Ja pat dažkārt šķiet, ka vajag, bet ticiet man nevajag. Riči, Rū, vai tev patīk, ka mēs visu taisītu ar rokām, nevis pasūtītu internetā? Jā, protams, ka viņam patiktu. Zināt, ko es sapratu? Ja mēs paši cepsim, vārīsim, dziedāsim, tad Riči, Rū, balītē būs kaut kas tāds, ko nemaz internetā nevar nopirkt. Kas tas būs? Mūsu draudzība! Internets LV un Ričijs Rū atgādina, kad internetu lietotu, atceries par drošību. Kā būt drošam internetā, zini vairāk. digitaladrošība.lv Say